Jā, labrīt! 7:53 minūtes. Mūsu studijā jau ieradusies valsts kontrolierē Ingūna Sudraba. Labrīt! Labrīt! Varbūt paturpinot arī iepriekšējo tēmu, mūsu modes dizaineris runāja par krāsām un stiliem. Daudzi, arī labrīt Latvijas, domāju, studijā varam šo tematiku mazliet pieskarties. Atzinīgi vērtē jūsu stila pārmaiņas un saista pat ar to, ka jūs nopietni pretendējat uz valsts prezidenta amatu. Ziniet, droši vien, es kā profesionāls cilvēks ļoti uzticos profesionāļiem un pagājušajā šā gadā rudenī es mainīju savu frizieru, ar ko es sadarbojos, un es esmu ļoti pateicīga cilvēkam, ka es esmu iegūst cilvēku ar īstām frizieru rokām un ar cilvēku izjūtu. Tā kā pakāpeniski mēs esam kopā izveidojuši tādu stilu, un es jūtos ļoti labi. Komplimenti tiešām, man liekas, tiešām izdevies.